sākumā. Ļoti daudz ir runāts, man liekas, ka tas partijas programmā ir tās teikums, vai tas ir kirā, to, ka nākotnē pieder jauniešiem, un ka mēs vienmēr esam gatavi šo soli spert un padīdīt vecos bukus, iedodot vietu jauniešiem. Ļoti labi vēlmi, man šķiet, ka ir sen pienācis laiks pāriem no vārdiem pie darbiem, un man liekas, ka šis projekts ir pirmais solis. Manā skatījumā nozīmīgums tam ir ļoti liels un kāpēc. Jo šeit, ja pat nebūs panākt kaut kādu nopietni, pieņemt kaut kādu nopietni lēmumu īstošies tos pavirzīt, tā ir pirmā iespēja veidot reālu, īstu dialogu starp dažādām organizācijām, kas mums praksē diemžēl gandrīz neeksistē. Ir dialogs starp atsevišķiem politiķiem, ir tirgošanās starp atsevišķiem politiķiem, bet īstais dialogs, diemžēl, mums politiskajā praksē neeksistē. Otrs moments. Šis projekts ir lieliska iespēja mācīties. Mācīties strādāt, mācīties domāt, mācīties uzklausīt vienam otru un meklēt jaunas risinājumus. Jūs man piedodiet, tas, kas notiek tagad valstī, un liecina par to, ka jaunas pieejas vēl guļ. No krīzes nevar iziet, ja mēs ne tikai aicināsim aktīvā politiskajā, ekonomiskajā, citā darbībā jauniešus, bet ja neparādīsies arī jaunas pieejas, jaunas iespējas un jauni risinājumi. Tas viss ir jūsu rokās. Es no sirds jums novēlu veiksmi un ļoti gribētos, lai mums nenotiktu tā, ka šodien es dzirdēju, nu, godīgi sakot, es to uztveru kā, nu, ziniet, darē personas kāpājumā. Nu, ja kāds, kas man pazīst, var man nosaukt par pro-maskavisko spēku, nu, jūs man piešodiet. Es uzskatu, ka mums ir daudz visādu spēku, bet lielākā mūsu problēma ir pietotiet muļķība, mūsu vietējā muļķība. Ja mēs to spēsim pārvarēt, tad mums nedraud nekas, ne Maskava, ne Brisele, ne Ņujorka, ne Londona, ne tādu citu vietu. Mēs esam patstāvīga valsts un patstāvīga cilvēka šī valsts. Tas man liekas ļoti svarīgi. Es vēlos veicu. Paldies!